kāds kaķis kļūst priecīgs, kad laukā ir saulīte un ka nav jāsēž istabā, vai ne? Tev patīk krokusiņi. Rozes mazliet jau atsedzu, viss jau vēl nē. Jāparāda jums, kā es sekšu pārējā saļā. Pareizāk nevis sekšu, bet atvēršu. Nāc te zālīte. Jā, te ir. Reku tev zālīte. Ko tik mēs nedaram, lai izpatikt saviem mīļajiem dzīvnieciņiem? Principā jau zāle, šāda tipa zāle ir jāapgriež. Kā es redzu, blakus ir apgriezts krūmiņš. Jo apgriežot viņu laicīgi, viņi izaug ļoti skaista, izdzer jaunas skaistas dzinumiņas, bet šo te mazo krūmiņu es izlēmu atstāt Džīnai par prieku. Es taču negribu, lai viņi satrauc, atskrienot un ieraugot, ka nav vairs ko graust. Mazais trusis. Ir tik brīnišķīgi vērot, kā tie krokusiņi atveras. Vakarā viņi visi bija aizvērušies. Šorīt no rīta pavisam nedaudz pavērās. Jā, tev arī patīk krokusiņi. Ošņā tikai nesamīda manu pojanīti. Es tikai jau gaidīju, ka viņi iznāks. Šī tā ir agra peonija, kuras nosaukums ir koročāra. Es ļoti viņu gribēju. Viņai ir brīnišķīgs tāda krāsiņa. Viņa iedarēsies šajā te pusē iņieņa ļobē, jo viņi veido tādu tā kā lašu krāsas ziedus. Viņi ir diezgan vidēja auguma, faktiski vairāk pat augsta, metra augstumā. Redzēsim, vēl neesmu redzējis, kā viņi zied, jo pagājuši, kad izcina tikai vienu dzinumiņu ar lapiņām, bez pumpuriņiem. Zālīte kļūst zaļāka. Zaļa viņa ir tāpēc, ka te ir ļoti daudz sūnas, kas pamatā liecina par to, ka ir skāba augsne. Hortenzijām tas patīk, peonijām nepārāk. Tāpēc, kad es grilēju, tad pirms grilēšanas visus izgrautos pelnus es droši bēru apkārt peonijām. Un jācer, ka tas palīdzēs. Arī tulpītes jau sāk parādīties. Labāk stādīt tādās čupiņās, nevis līnijā. Jo, redziet, tur tālāk es esmu stādījis līnijā, un tas efekts nav tik ļoti labs. Kad viņi sāk ziedēt, viņas tā skrāja zied. Daudz labāks efekts ir sastādīt tādā čupiņā. Citi to dara grozos, es vienkārši stādu zemē. Varbūt kādreiz arī to izmainīšu, sastādīšu grozā, lai peles neizvazā pa pussētu. Trusis atkal ir klāt pie zālītes. Gaišā. Saka jau, ka nav pārāk labi ļaut viņiem daudz viņu graust, bet ko tu padarīsi? Es neapgriezu, Džīnai jādara darbiņš manā vietā. Otra topa zālīte ir zilzaļā hauzene. Es viņu apgriezu jau kādas 2 nedēļas atpakaļ, un šobrīd viņi izskatās ļoti labi. Sāk dzīt jaunas dzinumiņas, būs smuka apaļa. Kā griezu, vienkārši paņemot kreisajā rokā visus tos sausos zariņus un ar grieznēm nogriežot taisni. Pēc tam viņu pavers un veido smuku bumbulīti. Tāpat es izdarīju arī šeit. Šai auzenītē. Ir tieši tāda pati situācija. Lūk, arī mana apgrieztā lavanda. Es to izdarīju iespējams, tiešām nedaudz par ātru. Vienkārši nevarēju nociesties. Kā jau griezu apzināt tajā vietā, kuru vajadzētu izdzīt pumpuriņus. Bet grūti pateikt, vai viņi būs dzīvotāji, jo pagaidām vēl nevienu neredz zaļumiņu. Arī šajā pusē ir lavandiņa. Tur man ir balta un rozā. Balta ir šeit, un rozā ir te zem tā egļu zara. Šo rozu arī būs jāsadz vaļā, tāpēc es to zaru paņemšu nost, lai jūs redzat, šis krūmiņš nav tik liels. Kad es viņu pirku, viņš bija pavisam maziņš, bet smuki auga.
daži tie nogrieztie no līdz galam noņemti. Varētu vēl bišķiņi arī piegriezt. Redz, te jau sāk parādīties zaļi dzinumiņi. Tas ir tieši tajās vietās, ko es visiem citiem krūmiem nogriezu. Drošais kaķis ir aizgājis līdz dīķim un pati no tā ir pārsteigta. Tas ir apmēram kādu 50 metru no mājas, bet redz, arī dīķi iekšā jau ir. Tā ir, ka tāds pilsētas kaķis iziet. Tad es kā tāda kaķu māte satraucos, vai viņi mācēs atnākt atpakaļ, it kā jau viņi man dot vaktē. Man patīk, ka viņi neklīst nekur tālu prom. Visu laiku skatās, vai viņi man redz. Bet man šķiet, viņi paliek tāda ritīga medniece uzreiz. Viss tas skatiens ir tāds ņiprāks nekā mājās uz dīvāna dzīvoklī. Daudz kā jauna. Putni, kukaiņi, ūdens, vējš. Tas viss ir. Izpēta visu. Ķīni. Parasti no tā dīķa tā ļoti ātri skrien. Viņa tikai sabīstās pati no sevis vai no kādas vēja pūsmiņas vai skaņas, un tad skrien uz drošo patvērumu. Re. Es teicu, ka tā būs. Gribu pastāstīt, ko es daru savā sapņu fazendā. Es ne tikai priecājos par putnu dziesmām un strādāju dārzā, baudu dabu, bet, protams, arī gatavoju. Un šodien es plānoju pagatavot sautējumu ar meža gaļu, protams, briežu gaļu, īpašā katlā, kas saucās Kamado Bono. Te jūs redzat visas sastāvdaļas, tātad burkāni, kartupeļi, brokolis, brisels kāpostiņi un kabači. To visu sasmalcināšu un likšu katlā, lai sutinās. Burkānis es griežu diezgan smalki. Vienkārši, lai nebūtu jāuzkož milzīgs burkāna gabals. Ko, kā solīts, parādīšu savu katlu. Tas saucas Kamado Bono. Tas ir vidējais izmērs, keramiskais katls, ļoti ideāls priekš visa kā. Mēs viņā pamatā esam taisījuši sautējumus, svārījuši zupas, arī cepuši gaļu, gan šašliku, gan arī šķēlēs cepam gaļu. Ļoti sulīgi, ļoti garšīgi sanāk. Un kā jūs redzat, šeit arī var redzēt dažādi režīmi temperatūrai un var arī kūpināt. To gan mēs vēl neesam mēģinājuši, bet noteikti izmēģināsim. Lūk, tad katlu es esmu aizkurinājusi. Tas darbojas ar oglēm. Ogles ir siltas, viss notiek. Šeit ir tāds stiprinājums, kurā ielikt tādu čuguna grāpi. To es arī tūdaļ darīšu. Likšu iekšā maltu briežu gaļu un burkāniņus un lokus un sīpolus. To visu apcepšu, pieliešu mazliet ūdens un ļaušu pasautēties. Tikmēr sagriezīšu pārējās sastāvdaļas un pievienošu klāt mazliet pieliekot arī kādu timjāna zāriņu, rozmarīna zāriņu. Rozmarīns man aug iekšā virtuvē, uz palodzes. Timjāns dārzā arī jau sāk mosties. Un, protams, arī kādu laurlapiņu, sālu un pipars. Un principā vairāk arī neko. Varbūt vēl garšvielu, kūpinātu papriku. Tā visu padara garšīgāku, tik tiešām. Tad jau redzēsim, kas sanāks. Ko, draugi? Mans jaunais pirkums – rožu cimdi. Cimdi darbam ar rozēm. Tie ir gārtenes cimdi. Principā es visus izmantoju tieši šī ražotāja cimdus. Tie vienmēr ir ļoti kvalitatīvi. Kā rakstīts, ar šiem cimdiem pat var izmantot tos skārienu jutīgiem ekrāniem, nenoņemot, atbildēt uz zvanu vai pārslēgt nākamo dziesmu. Caur tiem ērkšķi neduras rokās. Izklausās brīnišķīgi. Notestēsim tūdaļ. Kamēr
vārās sautējums, es izlēmu tomēr atsekt savas rozes. Jā, es zinu, tās apgriezt ir vēl par ātru, jo forsītī vēl nezied, bet noņemt skujas, es domāju, ir īstais laiks. Apmēram 2 nedēļas atpakaļ es jau atrušināju zemi, kas bija piebērta viņiem ziemojot rozēm pie saknēm, uz saknēm tādas zemes konusus. Tos jau es atrušināju, bišķiņi paceļot nost šos te ēgļu zarus. Un tagad es plānoju šos zarus noņemt. Lūk, kā izskatās tie cimdi. Viņi ir diezgan gari, viņiem ir forši tāds stiprinājums. Jā, es esmu redzējis, ka vispār rožu cimdi ir vēl garāki līdz pat alkonim. Bet es domāju, šis būs brīnišķīgi, ņemot nost durstīgos egļu zarus. Kāpēc nē? Lai nedurtos egļu zari, jo arī tie ļoti asi. Ņemsim nost. Patiesības mirklis. Kā būs pārzīmējuši rozes. Šī ir ļoti skaista roze. Manā iņņendobas pašā sākumiņā, labajā pusē, kur man ir veidota visi tādos dzelteni oranžīgos toņos. Šī roze ir ļoti īpaša. Viņa ir veidojusi tādās 2 krāsās, jo plaukstot viņa ir vienā krāsā un vēlāk citā. Roze saucās Rosso Mangiano. Tā aug platumā apmēram 60 cm un augstumā 1,20 m. Tā ir krūmroze, kuras šeit iestādīja 2022. gadā. Nu, ko mēs te redzam? Jā, faktiski man, protams, nepatīk tie brūnie gali. Redzēsim, kā būs, kad es viņu apgriezīšu, cik tālu viņa būs dzīva. Šis te visbrūnais visdrīzāk būs jāgriež nost, kaut kur šeit, līdz zaļajai vietai, varbūt pat vēl zemāk. Kā es redzu, rozīte zem dzinums diezgan plati, daudz, un visur augšējā daļa ir diezgan apsalusa, vismaz šai konkrētai rozē. Bet es nebēdāju, jūs zināt pēc pieredzes, kad griežot zemu, roze izdzen spēcīgs dzinums, īpaši vēl viņu pamēslo kārtīgi, tad nekādām milzu problēmām nevajadzētu būt. Nu, redzam, arī skaistais kadiķīts Blue Star izskatās cerīgi. Es jau baidījos, ka viņš būs salūzis, bet tā nav. Nu ko, un paņemsim arī blakus te rozīti, atsaksim. Pirms tam, kad es rušināju nost visus tos konus un skūdes, es jau jūtu, kad katra roze ir pārzīmojusi mazliet citādi, jau iemetu te aci, cita zaļāka, cita mazāk zaļa. Šī konkrēti izskatās labāk nekā Rosso Mangiano. Jā. Tā. Nu, kā tad tu mums būs pārzīmojis? Es esmu kaut ko rušinājis, bet neesmu rušinājis pietiekami labi. Tā. Tas vidus vēl ir diezgan kūdrā. Jā, rušinot esat uzmanīgi. Nu, varbūt šī brīdī, ja jūs to darat tik ātri, tā kā es, nekas traks nevar notikt. Bet vispār rozīt tieši no vidus var izdzīt jaunas spēcīgas dzinumiņas, ko var nejauši nolaust, rušinot nost kūdru. Tāpēc ļoti uzmanīgi. Parasti es to daru tā kā no maliņas ar roku, ja? Un no vidus ļoti uzmanīgi. Vai arī ar kādu ļoti smalku tādu grābeklīti vai kaplīti zarāinu var izgrābt to kūdru. Kas taču ir par rozi? Tā ir roze Stohā. Tā
ir gadu iepriekš, tad 2021. gadā iestādīta šeit, un viņai vajadzētu veidoties metru augstumā un metru platumā. Līdz šim viņa man tādu augstumu nav sasniegusi, varbūt šogad tas notiks, jo jūs redzat, roze ir pārsiemojusi ļoti labi. Ir tikai šis te viens galiņš ir mazliet brūns, un arī šie mazie, protams, bet kopumā stumbriņi ir zaļi, un tas priecē. Es domāju, jāpārbauda, kā te notiek process. Temperatūras tur visu laiku uz 150 grādiem. Jānoņem šis te karstais vāks. Smaržo ļoti labi. Tā, tūlīt mazliet apmaisīsim. Visas sastāvdaļas jau ir šeit. Es domāju, ka jā, mitrums arī pietiek. Kādu ūdeni es klāt vairs neliešu. Izmaisīsim bišķi, lai gaļa, kas ir pašā apakšā, vienmērīgi būtu klāta visās maliņās, un lai tās sastāvdaļas, ko piebēru pēdējās, kabači, kartupeļi un Briseles kāpostiņi, arī tiek šķīdrumiņā. Es parasti tā nedaudz pieplicinu, pamatā taisu ar vāku diezgan ilgi, un ja es jūtu, ka šķidrumi ir par daudz, tad uz kaut kādām pēdējām 15-20 minūtēm es vāku noņemu šo te metālu vāku un ļauju viņam iztvēkot. Izskatās, ka ogles pietiks taisam tik ciet. Un lūk, arī rezultāts. Sautājs smaržo ideāli, burbuļo, ir gatavs ēšanas vaina. Nu ko, ir jau pienācis vakars, sautājums plāsts, jāķers pie pārējo rožu atbrīvošanas no ziemas seguma. Te viņa dobas kreisajā pusē man aug rozīte, kas man principā īsti nevienu gadu nav priecējusi ar ļoti skaistu ziedēšanu. Man pat bija doma no viņas atbrīvoties, bet visu laiku ir žēl. Tā ir tāda ļoti skaista rozā rozīte, Antoine de Caen. Un es viņu iestādīju jau sen, 2021. gadā, tad faktiski pirms 5 gadiem. Un kā jūs redzat, šogad tā ziemošana ir kā ir, jā. Ja mēs tā paskatāmies tuvāk, ir zaļa, tikai paša apakšiņa. Jācer, ka kaut kas tur izdosies. Tā, tagad ejam tālāk. Šī gan ir brīnišķīga rozīte. Lai gan piestādīta par tū peonijai. Princesīte man, tā es viņu dēvēju, bet īstenībā tā ir Stefānija baronese Gūtenberga. Diezgan priša. Es teiktu, ka viņa ir neliela, bet ļoti skaisti zied. 60 uz 60. Rozīte ir tāda maigi rozā. Tāda balti rozā, es teiktu, ir ļoti skaisti ziediņi. Es jums arī parādīšu, kā viņi izskatās. Kā mums te ir ar ziemošanu? Varētu būt bijis labāk, bet es domāju, ka viņi saņemsies. Viņi vienalga ir jāgriež diezgan īsi, cik griezīsim, parādīšu. Visi tie smalkie zariņi būs jāizgriež. Nav nemaz tik slikti, daži pat līdz pašai augšai skaisti. Un pat jau parādās kāds pumpuriņš, sāk jau mosties. Tad man ir, šo es arī stādīju 2021. gadā, tā kā viņa ir diezgan labi jau ieaugusies. Bet tad es izdomāju, ka man vajag arī kādu rozi, kas nav krūma roze un kas nav floribunda roze, bet
kas ir tā saucamā T-hibrīda roze, angļu roze. Un tās ir brīnišķīgas rozes, viņas aug tādiem taisniem dzinumiem. Un katra dzinuma galā ir viens vai pāris tādi ļoti skaisti ziedi. Šī ir brīnišķīga, man te tāda karaliskā doba. Blakus baronesē aug karaliene. Zviedrijas karaliene. Tā ir augstāka, tad T-hibrīda rozes ir augstākas parasti, 1,10 m augstumā, bet aug tādā stāvā krūmā. Nu, es teiktu, ka nav slikti, tā ir tāds bišķiņ pelējums ziemas. Tas varētu arī attiet, tie brūnumiņi jāskatās vēl kā būs. Vai tas varbūt vienkārši tāds saules apdegums, vai tas ir no sala. Skatīsimies, kad rozīte sāks mosties un griezīsim tad arī līdz dzīvajai vietiņai. Bet tas viens zariņš ir pavisam zaļš, skaists. Un šo es iestādīju burtiski pagājušajā gadā. Un vēl viena tāda ilgi gaidīta, cerēta rozīte, kuru arī es ilgi meklēju un gribēju ļoti. Es vienmēr gribēju ļoti tādu tumšu sarkanu rozi. Šī tāda arī būs. Ir. Ja vien nebūs izsalusi. Ak, vai. Jā. Izskatās pavisam traki. Pilnīgi brūna. Melni brūna, es teiktu. Ai. Atkal man karaliskās dobas turpinājums. Es teiktu grāfiene Astrīda von Hardenberga. Viņu iestādīju tikai pagājušo gadu šķiet, vai pirms diviem, 2024. gadā. Un viņa pirmajā gadā ziedēja švaka, bet otrajā jau pagājušā vasara bija ļoti skaista. Ak, vai. Cerams, ka pašā apakšā vēl ir kaut kas bišķiņ zaļš. To vajadzēs griezt līdz pašai zemē, tā vismaz izskatās. Bet jāpagaida, kas te notiks, kad viņa pamodīsies, ja pamodīsies. Nu, ja nē, tad mēģināsim reanimēt. Ir paņēmieni, kā pacīnīties par rozīti. Turies. Jāvar dedzināt. Protams, ne tūlīt, ne tagad. Tāda dedzināšana ir laba lieta, protams, ļoti jāuzmanās, lai nesadeg vecā zāle. Šobrīd, principā, vispār nevajadzētu. Bet toties, kad sadedzina, tad te ir pelni. Un tie ir tik vērtīgi. Tas labākais mēslājums, kāds var būt, īpaši flokšiem pret slimībām, arī peonijām pavasarī ideāli, arī rozēm. Un faktiski pat kartupeļu laukā. Pelni tā ir laba lieta. Nu ko, kraujam ārā. Līdz rītam visdrīzāk. Tā. Kas tad te? Vakariņas. Labrīt, ir atkal jauns rīts. Mans mazais draudziņš vēl čuč, jo laukā ir pelēks laiks. Šobrīd negribas skriet uz dīķi vai graust zāli, saulīt nespīd, bet ir pietiekami silts, apmēram 6 grādi. Un es, protams, došos dārzā, lai arī vēl neesmu izlēmis līdz galam, ko tieši šodien darīt. Skaists. Principā skaists kādā nozīmē.
pelēks. Tas nozīmē, ka varētu apstrādāt rozes, bet pareizāk būtu viņas iepriekš apgriezt un tad veikt apstrādi pret slimībām, jo tad arī visas griezuma vietas tiktu veiksmīgi apstrādāts. Droši vien pastaigāšu un padomāšu vēl, līdz man ir griežamais grābeklīts un arī cimdi, gan strādāšanai ar zemi, gan rožu griešanai, tos, ko taisos izmantot. Nu jādomā, mazliet jau bail ir vēl griezt, ja nu uznāk augstums, sola lieldienās arī mīnus, dažviet Latvijā pat būšot sniegs, bet rozes vispār ļoti labi pacieši apgriešanu, jebkurā laikā, vienīgais, ko tā varētu provocēt, ātrāk pumpuru izdzīšanu, un to man gluži negribas, jo bail nošaut greizi. Ja izdzīs pumpurus, uznāks sals, tie var nosalt, un tad atkal rozītē nāksies dzīt jaunus pumpurus. Nu ko, izlēmu tomēr apgriezt šodien, un pēc tam arī apstrādāt. Kā jūs redzat, man te ir pie krēsla piestiprināti visādi griežamrīki. Ko tad es ņemšu? Ņemšu šo. Svarīgi zināt, ka, kad jūs gribat apstrādāt rozi, katreiz vajag dezinficēt pirms un pēc katras apstrādes. Jo, ja jūs apstrādāsiet, nogriezīsiet slimu rozīti, tad nākamā griezuma vieta var tikt inficēta ar tās rozītes slimību. Ar ko apstrādāt var izmantot jebkādu spirtu saturošu šķidrumu. Manā gadījumā tas ir šķidrums, ko parasti lieto iekšķīgi. Var nopirkt arī īpašs šķidrums, kas ir paredzēta tam, lai apstrādātu rozes. Un izlēmu izmantot šo te vienu rozīti, kas ir rozīte Stokholma, lai parādītu, kā viņu apstrādāt. Tad vispirms mēs apstrādājam pašu instrumentu, tad griežam, pēc tam griezuma vietas varam arī aizsmērēt ar kādu īpašu, speciāli tam domātu līdzeklīt. Šī gadījumā man ir šāds. Nu ko, katrai rozei, kur jūs griežat, atkarībā no tā, kāda veida roze tā ir, griezums jāveido savādāk, bet vienotais princips visām ir, ka jāizgriež viss, kas nav pārziemojis, aizdomīgs, slims. Tas ir pirmais princips. Otrais. Griežam vienmēr uz ārējo pumpuru, lai rozīti veidot tādu tā kā vāzes formu, lai nebūtu pārāk biezs vidus. Griežam arī dziļums, kas ir ļoti smalki. Un griezumu izdaram virs pumpura apmēram 0,5 centimetru līdz centimetru augstumā. Tā kā es griežu salīdzinoši agri, es īsti neredzu tos pumpuriņus. Protams, es varu pietuvināt un paskatīties, vai sataustīt šādi ar pirkstu. Nu, man te izskatās ārējais pumpurs smuks. Mēģināsim griezt. Nu, ko mēs te redzam? Vidus ir ļoti nesmuks brūns. Jā. Tas nav labi. Godīgi sakot, arī tas šķērs man kaut kā neveiksmīgi griež. Nu, ko? Jā. Paņēmu cits šķērs, cits instruments. Šis būs ļoti labāks, viņš ir domāts tādiem netikloksnējiem dzinumiem. Tādiem kā rozes, tieši kā kareizi. Nu, sāksim droši vien tomēr ar tiem mazajiem, kurus pilnīgi noteikti ir jāgriež ārā. Šo es nogriezīšu ne līdz pašai apakšai, te ļoti smuks mazs pumpuriņš, varbūt te iznāk kaut kas ārā. Jā. Tad šos te augšējos praktiski es gribētu nogriezt. Un šis ir tāds arī brūns, ko darīt. Griezīšu arī šeit. Virs pumpuriņa. Griezuma vieta ir balta, cerīga. Te es vēl neredzu, vai ir pumpuri. Izskatās jau, ka nav. Griezīšu šādi. Tā. Te ir viens ārējais pumpurs. Nu tāds daļai ārējais, bet tik zemes arī negribētu griezt šoreiz. Griezīsim višķiņ augstāk, cerībā, ka te kaut kas varētu sanākt virs šī. Nē, viņš ir brūns, man nepatīk. Griezīšu tomēr zemāk. Tā, arī šeit, redz, vidiņš ir tomēr aizdomīgs. Jāiet vēl zemāk. Un šis jau ir smuks, zaļš. Te ir pumpuriņš, jūs viņu laikam neredzat labi.
bet no šī varētu iznākt spēcīgs un skaists dzinums. Kas notiek rozē vidiņā, es tā labi neredzu, tāpēc es bišķiņu vēl izmantošu savu super grābeklīti, kas man ļauj atrušināt kūdru, lai redzētu, kas te apakšā notiek. Īpaši labi tas ir gadījumos, kad roze ļoti slikti pārziemojas, ar šo gan tā nav. Tad jūs varat redzēt, cik zem jūs varat nolaisties griežot. Faktiski roze jau ir diezgan izturīga, un ja arī augšējā daļa izskatās slikti, tad parasti jau viņi saņems. Nu, ko šeit man nepatīk tas gals, es viņu labprāt atjauninātu. Tad gan īsti nevar redzēt, cik zemu griezt, jo, es teicu sataustīju pumpuriņu. Darīsim tā. Jā, būs labi. Tā, šeit ir skaists ārējais pumpuriņš, kur jūs droši vien redzat, griezīšu virs viņa. Aizdomīgi vēl te mazliet ir. Te vajadzētu izgriezt tādu veco sauso. Tā. Ko darīt ar šo? Kā tāds paspēcīgs dzinums un diezgan zaļš arī. Viņu varētu atstāt augstāku. Bet jāskatās, uz kurien mēs gribam, lai zariņš nāktu vai uz to pusi vai šo. Es gribētu, lai aizpildu šo daļu. Tāpēc es griezīšu uz šī te brīnišķīgā pumpuriņa. Cerībā griezums būs zaļš. Nav labi. Tomēr nav labi. Nāksies griezt zemāk. Nu, vispār baidīties nevajag. Vajag griezt. Te īstenībā arī man nepārāk patīk. Tā, paskatīsimies. Virs šī varbūt. Kāpēc viņš man lauž? Nu jā, viņš lauž, tāpēc, ka viņš nav smuks. Tas te griežam zem. Jā. Balts, skaists griezumiņš. Es domāju, tas ir labāk zaudēt to zaru un iegūt spēcīgāku dzinamu no apakšas. Es domāju, ka daudziem jums šogad ir tāda situācija, ka nāksies rozes nogriezt ļoti zemu. Kāpēc es tagad nelietoju tos savus jaunos ciņus, jūs jautāsiet, tāpēc, ka gribas sataustīt dzinumus. Un īsti nevar saprast, ja nav cimdu. Tāpēc, ja jūs šaubaties, griežat vēlāk. Griežat vēlāk, jo tad tie dzinumiņi atmodīsies un viss būs daudz skaidrāks. Tā. Šeit būs vai nebūs. Būs labi, es domāju. Pumpuriņš te ir maziņš, es viņu sataustīju. Tā, nu un pēc tāda principa tad arī griežam visas rozes. Es izstāstīšu arī, kas te ir. Izstāstīšu arī, kā vispār orientēties, kuras rozes kā griezt. Bet pamatprincips ir skaidrs, es ceru, par tiem dzinumiņiem, kas ir brūni, kas ir melni, tas viss jāgriež. Nevajag baidīties. To es arī tagad izvēkšu un parādīšu jums rezultātu. Nu, godīgi sakot, sanāca diezgan traki. Sanāca nogriezt gandrīz visu līdz zemē, tagad es aizsamērēšu visus tos dzinumus ārā. Lai viņi tik tiešām neiekļūst slimības, mitrums un tā tālāk. Varbūt pat vēl zemāk vajadzēja šo, piemēram, zariņu griezt, jo te vidū vēl ir tāds brūnumiņš. Bet cerēsim, ka tā nebūs. Viss būs labi, ka rozīt izcīs no pašas saknītes skaistu dzinumiņus. Godīgi sakot, es tā domāju, ka es tomēr pagaidīšu vēl kādu nedēļu un tad griezīšu pārējās, jo izskatās diezgan bailīgi. Taisīt atsevišķu video, kurā secīgi parādīšu, kā apgriezt katru rozi, iziet no tās veida. Pamatprincips es izstāstīju jau šeit. Tātad, ja jūs esat izlēmuši griezt jau tagad, un šis video jums ir vajadzīgs šobrīd, tad izmantojiet un grieziet ārā visu, kas nav pārziemojis, melns, aizdomīgs ar kaut kādiem blūdiem pleķiem, kā tas ir šeit, piemēram, rozītē melns, vai tādiem brūniem pleķiem, vai viss, kas ir ļoti, ļoti smalks,
aizēno vidu. Protams, izgriežu tādas pilnīgi melnas rozes līdz pašai apakšai. Un ceriet, ka viņas tad dzīs jauns dzinums. Kas nākamais ir jāizdara pēc tam, kad ir apgriezt rozīti, tad aizsmērējam visus tos griezumu vietiņus ciet. Tad apstrādājam ar 1% bordo šķidrumu, apsmidzinam, tiekam smidzinam ne tikai pašas rozes dzinumus, bet arī apkārt rozei, to zenīti. Un tad veidojam tādu tā kā renīti apkārt, apmēram atkāpjoties kādus 15-20 cm no vidus un mēslojam, pabarojam rozīti. Jūs varat izmantot gan kompostu, ja jūs kompostu uzlējumu vai vienkārši nomulčēt ar kompostu. Jūs varat sabērt granulētus mēslus, nepārspīlējot, protams, jo tad arī roze var ļoti, ļoti aiziet lapās. Un tas var būt par daudz. Noteikti neizmantojot svaigus mēslus. Varat izmantot, un es pat ieteiktu izmantot magnīju sulfātu, kas ļoti palīdz rozē pavasarī, un kādu komplekso mēslojumu. Es droši vien darīšu tā, mēslošu ar magnīju sulfātu, kādu komplekso mēslojumu, kas ir vienādās daļās 18, piemēram, tādu universālē. Protams, labi, ja vēl tur ir mikroelementi klāt. Un arī kādu, varbūt, bišķiņu granulētu mēslu saujiņu sabēršu šajā renītē, tad kārtīgi saliešu un aizirdināšu līdz šeit sabēršu, un pēc tam aizirdināšu tā ciet. Un gaidīšu, kad rozīte modīsies. Redz, mans draugs un palīgs Džīna tomēr izlēma iznākt šajā vēsajā dienā pagrauz savu zāli. Redz, kā viņi smuki nemīd puķītes. Ko tad var darīt dārzā martā? Marta beigās, aprīļa sākumā. Nu, protams, jūs varat sakopt savas dobes, parušināt tās, iztīrīt augus no vecām sažūšām lapiņām, lai viņi neslimo, atbrīvot vietiņu, lai var ziedēt jūs prīmuliņas, ja jums tādas ir. Var arī kādu nezālīti izraut, ja tādas radušās. Jo ātrāk jūs izravēsiet, jo labāk būs, mazāk augs vēlāk, jo vienā brīdī, kad paliks cilciņš, ļoti sāks tās nezāles vairoties. Nu, te var redzēt, ka es esmu uzrušinājusi visu šo te viņaņu dobas labo pusi. Viņi izskatās diezgan sakopti, jo šobrīd jāsavāc vēl tās augu atliekas. Kreisā puse vēl nav rušināta. Tā kā tas man vēl stāv priekšā. Pievēršiet uzmanību arī, kā pārziemojuši jūsu skujenīši. Ja jums ir iespēja, paceliet tos, pagrābit ārā tās vecās sausās skujas, ja ir kāds aplūzušas, pēc ziemas izgrieziet. Tātad visas tās vecās lapas, kas varbūt slimību perēklīši, to visu izgrābt ārā. Jā, tā pabužinatiņus tā draudzīgi papurinat. Paskaties, kas tur apakšā notiek. Cik te jau, es jau esmu rudenī izgrābusi. Tas arī jau tāds sausas kuņas. Izdarīt īstenībā jau pēdējais brīdis. Īstenībā ir ogu krūmi, kurus jāapgriež. Es jau to esmu izdarījusi, es viņus apgriezu ļoti pamatīgi šogad. Upenes, ērkšķogas un arī jāņogas sarkanās. Jo, kā jau jūs redzat, upenes jau dzen zaļus pumpurus. Krūmu griešanu es šobrīd detalizēti nerādīšu. Es esmu viņus apgriezus, es esmu viņus apiglojusi ar 3% bordo šķīdumu. To es izdarīju jau marta pašā sākumā. Ja nemaldos, tas bija 1. marts. Noteikti apgrieziet augļu kociņus. Šī gadījumā jūs priekšā plūmīte, ko es apgriezu jau rudenī, bet ja jūs to neesat izdarījuši rudenī, grieziet pavasarī, tagad ir īstais laiks. Princips ir tāds pats kā visiem krūmiem un kokiem. Mēģinam atbrīvot vidu, vainagu, veidot uz skaistiem, skaidriem pamata zariem. Visu, kas aug uz iekšpusi, visu griežam ārā. Visu, kas ir pa ziemu
aizlausts, izgriežam. Tāpat arī varam piegriezt nedaudz augstumu, ja negribat, lai tā plūme jums aug debesīs. Tad jauno pieaugumu saīsinam par kādu trešdaļu apmēram un atceramies, ka ir jābūt tikai vienam galvenajam dzinumam, galvenajam galotnes dzinumam, lai citi ar viņu nekonkurē. Vēl runājot par krūmu griešanu, pievērsiet uzmanību, ka ir krūmi, kurus drīkst griezt, un ir krūmi, kurus nedrīkst griezt pavasarī. Un tā, piemēram, spīrejas, kas zied pavasarī, kā šī skaistā grefšēma spīreja, noteikti negrieziet. Te jūs varat tikai piegriezt kādu bojātu zariņu, ja tur ir kaut kas apkaltis. Bet, ja jūs nogriezīsiet visus šos zarus, jums vienkārši viņi neziedēs. Tāpat pavasarī zied arī divdāju mandela. Ir arī citas pavasarī ziedošas spīrejas, tās nekādā gadījumā negrieziet. Bet citas, tās, kas zied vasarā, grieziet droši, viņām ļoti patīk griešana. Te jūs redzat Little Princess, pavisam maza spīreja, dzeltena, skaista būs pavasarī. Parādīšu jums, kad viņa izplauks. To var griezt droši, tāpat var griezt droši arī citas tādas līdzīgas spīrejas, kā piemēram šeit. Man ir spīreja Firelight. Arī šo var griezt. Ko tad jūs griežat? Piegriežat visu bojāto, apsalušo, apkaltušo un pārāk smalko. Droši, nebaidoties. Jā, un noteikti nenogrieziet forsītiju, jo forsītija zied pavasarī, ļoti agri pavasarī, un tieši pēc šī krūmiņa ziedēšanas mēs nosakam, ka tad pavisam droši drīkst griezt rozes. Mana forsītija ir šogad paaugusies, līdz šim es skaistu ziedēšanu neesmu redzējis, bet, cerības ir. Visi šie te garie dzinumiņi cerams uzziedēs spilgt zeltainiem ziediņiem. Tāpat es negriežu arī pūpoliņu, šo te nokarano pūpoliņu. Kā es viņu saucu? Tas ir kārkls, gludmalu kārkls. Es viņu griežu pēc tam, kad visi pūpoliņi, kas jau sāk skaisti parādīties, ir izziedējuši un nobiruši, un kad šis te augs sāk dzīt lapas. Princips, kā es griežu, ir šobrīd ļoti skaidri redzams. Jāgriež veidojot tādu kā lietus sargu, tātad faktiski katrs zariņš veido nākamo loku ar vien augstāku un augstāku. Un jāgriež pilnīgi droši, piemēram, šeit būtu jāgriež, ja? Jūs redzat, kā tas zars veidojas. Būtu jāizgriež arī viss, kas tur vidū ir, lai no apakšas pabraucot zem krūmiņa, jūs redzētu, ka jūs esat tādā skaistā lietus sardziņā, lai nekas nekarājas pa vidu taisni uz leju. Šādi, piemēram, smalki zariņi, kā šeit viens, viņš sanāk tā kā īsti vidiņā, to varētu arī izgriezt. Bet, kā jau teicu, es pagaidīšu, kamēr lietus sardziņš pārklāsies ar skaistām zaļām lapiņām, un tad griezīšu. No šādiem te nokraniem kociņiem, augiem vēl vienīgais varētu mazliet piegriezt lapeglīti. Man arī šeit ir lapegla. Es mazliet viņu piegriezu, tad princips ir līdzīgs. Arī var redzēt šādus te skaistos lokus, kādu veidojas, jo tā augs kļūst platāks, spēcīgāks. Un, kad jūs griežat šādus augus, padomājiet, aiz kura dzinumu es nogriežu. Šī gadījumā tādu vajadzētu, kurš ies pēc tam uz augšu. Tā kā šeit es esmu griezus šeit, un dzinums nākamais veidosies uz augšu, veidojot nākamo loku. Ja jūs griezīsiet, piemēram, kaut kur šeit, tad jums vienkārši viņa izdzīs tā lapeglīti garu dzinumu, kas ir uz leju, un tas jums nav vajadzīgs. Jums vajag, lai arī šeit būtu lietus sardziņš. Pamēģināsim paiet apakšā. Aha, ir. Jā, un ja pa vidu ir mazi smalki zariņi, kas iet vertikāli uz leju, tos droši griežat nost. Un varat piegriezt arī garumiņu. Tas, protams, ir gaumas jautājums. Man patīk, ka viņi nokarājas apmēram līdz vidum, ne līdz pašai zemē. Bet es zinu, ka citi ļauj viņai augt pavisam zemu. Tad jūs varat arī negriezt tik bieži lapeglīti. Vēl gribu pastāstīt par vēl vienu augststumbru kārkliņu, kas man šeit ir. Šis ir Hakura Nishiki, brīnišķīgs rozā krūmiņš. Parādīšu, kā viņš zied vēlāk, bet viņš tā var ziedēt. Praktiski tas nav zieds, tie ir jaunie dzinumi, kas ir rozā. Bet viņi parādās tikai tad, ja jūs esat zemu piegriezuši. Ja jūs atstāsiet daudz smalkus dzinumiņus, viņš sāks veidot tādu neadekvātu lielu bumbuli. Viņš nebūs tāds loģisks, tāpēc, lai arī cik dīvaini tas nebūtu, ir jāgriež šitik drastiski. Tā ka, principā, domājot ļoti par to skeletu. Tāpat kā visiem pārējiem krūmiņiem
lai vidus nav pārbāsts ar daudz smalkiem zarņiem, kas krustojas, lai viss tā forma ir tāda loģiska un faktiski diezgan īsi ir jāgriež. Jo tad viņi zied brīnišķīgi, kā apaļa rozā bumba. Diezgan agri pavasarī. Fizokarps. Brīnišķīgs krūmiņš ar ļoti košu lapojumu. Man viņš bija izaudzis šogad ļoti augsts. Šis konkrēti ir Reda Barona. Viņam bija apmēram 1,5 metrs jau. Es viņu ļoti drastiski nogriezu, bet es esmu pārliecināta, ka viss būs kārtībā. Fizokarpi ir ļoti dzīvelīgi. Viņi dzen daudz jaunu dzinumu arī no apakšas, no stumbra, jebkuras vietas. Nevajag baidīties par to mīzu, kas lobā šitā agri pavasarī. Viņam nekas nekaita. Šos griež droši, atkarībā cik augsts jūs viņus gribat. Gribu pastāstīt par skarainajām hortenzijām, visu mūsu mīlulis. Kā viņas griezt? Viņas ir jāgriež diezgan agri. Es griežu marta sākumā, šo konkrētu Kilimandžāro es nogriezu jau 1. martā, jo skarainajām hortenzijām diezgan agri sākas mošanās, ne tik agri kā kokveida un tomēr, un tāpēc viņas jāgriež laicīgi, pirms viņas sāk briedināt pumpurus. Princips ir vienkāršs. Jūs faktiski veidojat stabilu karkasu. Jūs atstājat kādus 3 pamatdzinumus, pamatzarus, kas veido tā no augšas tādu tā kā vāzes formu. Tālāk katru nākamā gada pieaugumu jūs griežat pēc jūsu pašu izvēles. Uz 2-3 pumpuriem parasti iesaku to darīt. Drošāk ir uz 3, jo, ja gadījumā pavasara salnās apsalst augšējais, tad paliek pārējie un var piegriezt. Šeit es esmu griezus faktiski uz 2-3. Kā to skatās? Lūk, šis ir pirmais pumpuriņš pie paša zara. Citreiz to pat neskaita šo kā pirmo. Tad 3 vai 2. Galvenais, lai nav vidus ar zariem, lai te viss izgaismojas, lai ir brīvs un visi zari vērsti uz ārpusi. Tāpat arī, lai nav kaut kādi pie zemes guloši zariņi. Šis ir tāds standarta piemērs, kā griezt, bet, protams, var griezt arī citādāk. Atstāt vairāk vai nogriezt zemāk. Protams, arī man ir gadījumi, kad es esmu atstājusi garākus zarus. Kāpēc to darīt? Tāpēc, ka gribas redzēt ziedēšanu, jo augstāk jūs griezīsiet, jo agrāk viņi uzziedēs. Un šeit man ir viena tāda problēma hortenzija, skarainā hortenzija Vims Red, kurai būtu jāzied ļoti agri, agrāk par visām citām, bet viņa man vēl nereiz nav ziedējusi. Vai viņai nepatīk šī vieta, kur diezgan vējains ir, vai kaut kas nav kārtībā ar pašu augu vai augsni, vai varbūt tur ir kāds kaitēklis saknēs. Es neesmu viņu rakus ārā un pārbaudījusi, bet šogad izlēmu atstāt garāku uz 4 pumpuru pāriem. Cerēsim, ka šogad viņi uzziedēs, varbūt tieši tas ir tas, kas viņai ir vajadzīgs. Te viens piemērs no manis pavairotās praudenīšu, kad es esmu nogriezus uz 2 pumpuru pārīšiem, varēju griezt pat uz 1, bet es bišķi nobijos. Pilnīgi skaidrs, ka man šogad būs 4 spēcīgi dzinumi. Ja es viņu būtu atstājusi tādu garu pīčku, kā viņa bija, tad man būtu pilnīgi nekāds krūmiņš ar daudz smalkiem zariņiem, bet es gribu skaistu karkasu, skaistu pamatu nākamajam krūmam. Ja gadījumā jums ir jau tādas vecākas hortenzijas kā šī man, Polara Piera lācītis, baltais. Viņas var griezt augstāk, kā redzat arī šeit man ir 2 tādi pamatdzinumi. Sākumā viņu bija vairāk. Tās kājas, par kurām es stāstīju iepriekš, tās priekšējās man neizdzina pārāk daudz jauns dzinums. Varbūt šogad vēl tas notiks, izskatās, ka būs te kāds pumpuriņš. Bet tās lielākās, stiprākās, tās jau aug ilgāk. Un arī šeit es esmu veidojusi līdzīgi, tātad atstājot iepriekšējā gada dzinumus uz 2-3 pumpuriem kā kuru. Tā kā man viņa aug ļoti tuvu kadiķim, es viņu veidoju virzienā uz taciņu, nevis uz kadiķi, lai viņa veidojas vairāk tāda kupla un apaļ uz to pusi, kas vislabāk ir redzama. Kokveida hortenzijas griezt jau faktiski, manuprāt, ir par vēlu. Viņas labāk griezt rudenī, vienīgi var varbūt izgriezt to, kas ir galīgi izlūzis vai tā, jo šīs hortenzijas mēdz diezgan agri pamosties. Kā var redzēt, šis te krūmiņš rozā Anabela jau sāk mosties, paskat kādi pumpuriņi jau ir, un faktiski jau ātrāk par bērziem viņa mostas. Un te ir risks, ka viņa nosulos, ka viņa raudās.
Un es tagad negribētu šo pieļaut. Protams, mēs nezinām, dažkārt raud arī tad, ja viņi ir apgriezt rudenī, īpaši gadījumos, kad ir kaut kur bojāts dzinums, nu, piemēram, tā kā šeit, jā, mēs varam redzēt, bet nē, viņš nav pārāk slapš, paldies Dievam, te bišķiņ tā, var kaut ko aizsmērēt, varbūt, lai tā drošāk. Šīs hortenzijas parasti, pastāv vairākas versijas, kā viņas griezt. Es parasti griežu diezgan augstu, ja mēs paskatāmies apmēram, tad šeit gadījums ir, kad ir apmēram manu ceļa augstumā, jo tad viņai būs stabilāks krūms, ziedi tik ļoti nelieksies pie zemes. Manā dārzā ir vairākas kokveidu hortenzijas par tām, kādas tās ir un kā viņas kopt un kā viņas zied. Es izstāstīšu kādu citu reizi. Pavisam drīz es plānoju veidot jaunu dobi, kurā viss šis skaistuls man pārvāksies. Domājam par peoniju griešanu, tad pavasarī esat uzmanīgi. Griežot peonijas pārāk tuvu zemē, jūs varat satraumēt pumpurus. Šī konkrēti ir hibrīda peonija, bardzella, un viņa ir tāda īpatnē, jo viņai pumpuri pat var veidoties uz zariem. Tāpēc, kad es rudenī viņu sedzu, es nogriezu ne līdz pašai zemē, tur, kur veidojās jau tāda pumpura aizsākuma, to es atstāju. Citas tādas pienveida peonijas pamatā dzēn tikai no apakšas zinumiņas, tad tas izskatīsies kaut kā šādi zemītē, un blakus kāds sauss stumbriņš, kur jānogriež, tā kā šeit, jā. Tāpēc griežot to sauso, uzmanties, lai nesatraumēt pumpuriņu, kas noteikti nāk turpat blakus ārā no zemes. Un līdzīgi jārīkojas arī ar citiem augiem, kad ir palikuši vēl tie iepriekšējā gada stumbru galiņi, tādi sausi. Kā piemēram šeit laimiņš, jeb čīkstena, kā viņi dēvē. Griežot, esat uzmanīgi redzēt, te pat blakus aug jaunie dzinumi ārā, tāpēc negriežat pārāk zem, bet neatstājat arī tādu pārāk spurainu, augstu, sausu ezīti. Uzmanīgi griežam. Ko, draugi? Laiks atvadīties, dārzā ir uzspīdējusi saulīte. Jāiet pastrādāt, jāiztīra visas dobītes no vecajām lapām, jāapgriež vēl neapgrieztie krūmi, jāsamēslo atsaktās peonijas. Darba ir daudz, bet godīgi sakot, es pat tiešām to no sirds izbaudu. Tas ir manu sapņu piepildījums, mana sapņu fazenda. Un es tiešām ceru, ka šis video jums bija noderīgs, ka mēs ar jums atkal tiksimies. Un jūs būs arvien vairāk un vairāk. Ja jums patika, spiediet patīk. Ja jūs gribat redzēt nākamos video, spiediet podziņu abonēt. Un, protams, es priecāšos arī par kādu atgriezenisko saiti, sadaļā komentāri. Varbūt ir kas tāds, ko jūs gribat uzzināt tuvāk. Varbūt kāds augs, kas jūs īpaši interesē, par kur jūs gribat, lai pastāstu. Bet es plānoju arī turpmāk laist klajā video, gan šādus garus, varbūt ne tik bieži, bet tomēr, lai redzētu, kā daba mainās un kādi darbi darām katru mēnesi, gan arī to, kā aug mani dēsti uz palodzes, kā veidojas mani hortenzijas spraudeņi, ko ar viņiem darīt tālāk. Tāpat plānoju arī laist klajā video par apgriešanu, par hortenziju apgriešanu, par to, ko darīt ar rozēm pavasarī, soli pa solim. Tādus vairāk pamācošus video, bet neizpaliks arī tāda sajūta video, vienkārši pastaigi pa dārzu un ieklausīšanās dabas skaņās. Gaidīšu jūs visus savā kanālā Sapņu fazenda.